Re, viss ēters ir te! Pretlikumīga kukuļošanas schēma muitā darbojusies vairākus gadus, bet tagad tāsot lausta. Schēmā ir uzņēmēji, kuri gribējuši saņemt īpašu attieksmi muitas formalitāšu kārtošanā un sistemātiski maksājuši muitniekiem nelielus kukuļus. Vidiekšējās drošības pārvalde par kukuļu došanu veikusi vairākas aizturēšanas un kratīšanas. Vairāk stāsta Krišs Kairis. Pēdējo nedēļu laikā vidiekšējās drošības pārvalde aizturējusi kopumā 15 Rīgas muitas kontrolpunktu amatpersonas, kā arī 5 ar tranzītu nozares saistītas uzņēmējus. Ņemot vērā, ka schēma bijusi pietiekami plaša, ir paredzams, ka kukuļus devuši varētu būt arī vēl citi uzņēmēji. Šī schēma ir lausta, un mēs noteikti aicinām pieteikties tos cilvēkus, kas viņā ir bijuši iesaistīti, arī no uzņēmēju vidus nākt, ziņot. Konkrētajā izmeklēšanā noticis arī redz gadījums. Ir izdevies notvert brīdi, kurā notiek kukuļu došana. Šajā gadījumā, pateicoties operatīvo darbinieku un arī izmeklētāju profesionalitātei, tātad ir izdevies aizturēt gan naudas devējus, gan daļu no saņēmējiem tieši pie rokas ar visu naudu. Tas nenotiek bieži, bet tas noteikti ir sekmējis arī šo izmeklēšanu. Aizturētās muitas amatpersonas atstādinātas no pienākuma pildīšanas dienestā. Daļa no tām ir pārtraukuši darba attiecības ar vidi. Neviena no personām, kas ir bijusi iesaistīta vai par kuru ir aizdomas, tādas ļoti nopietni šobrīd kritušas valsts saņēmuma dienestā nestrādā. Vai viņas ir atstādinātas no darba pienākuma veikšanas vai arī pašas pēc savas vēlēšanās izbeiguši darba attiecības. Tā kā izmeklēšana vēl turpinās, plašākas detaļas vidi sniegt šobrīd nevar. Pagaidām, lai izmeklēšana dar savu darbu. Tas ir ļoti svarīgi, ļoti būtiski visam valsts saņēmuma dienestam. Vienīgais, ko es varu pilnīgi noteikti apgalvot, kad šī mūsu attieksme pret korupciju ir pilnīgi nulla tolerance. Un ar vislielāko rūpību un bardzību arī šīs lietas tiks izskatītas un izmeklētas. Kopumā šobrīd krimināla procesā tiesības uz aizstāvību ir 20 personām. Ar vidu nodokļu muitas policijas, valsts policijas un korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja atbalsta krimināla procesā veikts vairāk nekā 40 kratīšanas un citas apjomīgas sākotnējas izmeklēšanas darbības. Krišs Kairis, Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.